Eters irte. Labrīt! Labrīt, jaunas gadnes sākumā, pirmdiena, 6:31 minūtē, un šodien ir jau 12. septembris, ar to arī apsveicam noteikti. Labrīt, jā, nu, es gan nevēl, bet es varu apsveikt ar, nu, tā tumšu rītu, kas ir tiešām. Pamazām, jā, tā kā paliek garšāks, bet, nu, tad mēs devāmies uz darbu tumšu. Ernas Evits, Nevas vārdiena gavīnieces, un lai priecīgi šī diena ir. Sistīgi sveicienu, mums visiem, mums dažādi temati, ķeramies klāt. Ukrainas spēki nepilnas nedēļas laikā ir atbrīvojuši lielāku teritoriju nekā Krievijas spēki bija sagrabuši kopš aprīļa. Vēl vēršot iedzīvotāju uzmanību uz asinsvēža simptomiem, Vermans dārzā atklāta simboliska vidas instalācija – asins analīžu mēģina. Par tematu vairāk jautāsim Paulus Sadiņa Klīniskās universitātes slimnīcas hematoloģijai Kristīnei Bernātei. Savukārt Liepājas simfoniskais orķestrs jaunāku sezonu atklās ar pirmatskaņojumu un Romeo un Džuljetas mīles stāstu. Par visplašāk tuvāk rīt panorāmas izskaņai mēs veicāsim orķestra vadītāju Uldim Lipskim, flautistei Ditai Krēnbergai un komponistam Artūram Maskatam. Bet kā ierasts, protams, mums arī mūsu kolēģi līdzās. Labrīt, Tomu, un labrīt, Anna. Labrīt, Tomu. Labrīt. Mums ir medaļa Eiropas čempionātā 3-3 basketbolā. Yes. Mums ir olimpiskie čempioni šoreiz, gan viņiem jāsamierinās, ir sudrā, bet tur mušanajiem pretiniekiem serbiem viņi piekāpās. Bet nu, tāpat nu, rezultāts ir labs, ja pēdējos divas posmas skatāmies, tad pasaules kausā viņi uzvarēja Monreālā. Un tad tagad Eiropas čempionātā otrā vieta nav slikta. Malič. Jā, tumšu jūs teicāt brīvdienās, es ceru, ka dabūjāt sauli. Nu, kā cik? Jā, tātad Latgalē nebijāt, jo Latgalē saules vakar nebija nemaz, tad bija tāds kārtīgs oktobris, 8-9 grādus, smidzinošas lietas, bet šodien Kurzemē joprojām līdzīgi kā brīvdienās ir bijis atmosfēra ar 19 grādu Liepājas pusē divas dienas pēc kārtas, un arī šodien Kurzemniekiem veiksies, šorīt jau daudz vietu Kurzemē debesis ir skaidras, bet pārējā valstī gan vēl apmācies vietām Latgalē arī smidzina lietas, un gaisa temperatūra visā valstī ir diezgan līdzīga. Pārsvarā 7-10 grādu robežās, un kā redzams, tātad Kurzemē mākoņu šorīt jau nav. Par tuvākajām stundām un tuvāko dienu Latvijas austrumu daļā vietām tātad vēl brīžiem pavisam nedaudz smidzinās lietus, citviet mākoņainas debesis vienīgi Kurzemē, saulains laiks un attiecīgi tur arī krietni siltāks. Pēcpusdienā gaisa temperatūra Kurzemes pusē 16-18 grādi, valsts vidienē ap 11-14 grādiem, bet austrumos temperatūra saglabāsies zem 10 grādu dzīves. Un Rīgā līdzīgi daudz mākoņu, lietus gan vairs nav gaidāmas, pēc pusdienā starp mākoņiem sāks brīžiem parādīties saule un temperatūra paaugstināsies līdz 14 grādiem. Ko saulaina diena būs, iespējama arī Rīgā, noķersim kādu saules mākoņu, nebūs obligāti jābrauc uz Kurzemi, bet no Kurzemniekiem paveicies, laikam vairāk. Jā, par basketbolu, basketbolu droši vien tāda top ziņa. Nu, Latvijas kontekstā noteikti, kā jau teicu, mūsējiem ir otrā vieta. Nu, tiesa gan būsim godīgi tajā finālā pret serbiem. Nu, nebija, diemžēl, šoreiz mūsu olimpiskajiem čempioniem variantu serbs pieveikt. 14-21 nu, zaudējām. Skaidrs, jā. Vienreiz tikai vispār visu spēli bijām vadībā ar 1-0. Pēc tam serbu aizgāja pa priekšu un tā arī tā spēle beidzās. Otrā vieta, kā jau teicu, labi, bet visa pasaule bija pievērstas uzmanību New Yorkai. Tur bija lielais Grand Slam, jo es cik forši, wow. Kur divi jaunās paudzes tenisisti spēlē viens pret otru, Karlos Alkaras pret Kasper Rūdu. Ui, tur bija ko redzēt tiešām, un Alkaras vinēja 19 gados, un viņš pirmdien kļūst par jaunāko pasaules ranga līderi. Jaunāko. Nu, 19 gados, 6:35 minūtes mums ziņa laika šobrīd.